jautājumu. Saistošie noteikumi, grozījumi lielvārdes novada domes saistošajos noteikumos par izstrādātajiem dokumentiem un apliecinātām to kopijā. Šie noteikumi papildināti ar ierakstiem par rakšanas darbu atklājumu, tokārt skrītot tie ieraksti, kas attiecās uz aktiem par ēku nodošanu eksploatācijā, kas ir administratīvā procesa sastāvdaļa un tādēļ nevar būt nodevs objekts. Jā, jautājumi? Nav, kas par šādu lēmu uz balsēm, kas par? Paldies, vienbalsīgi. Par grozījumiem lielvārdes novada domes sēdes par iestāžu amatu klasifikāciju atlīdzības apstiprināšanu, ja? Kas tur runā vēl? No dažiem pašvaldības iestāžu vadītājiem ir saņemta iesniegumi nepieciešamību veikt grozījumus šajos amatu klasifikācijas atlīdzības sarakstos. Un grozījumi attiecas uz atsevišķu amatu ieviešanu, kā arī amatu likuma maiņu. Grozījums tāties spēkā ar 1. februāri. Man jautājums par aktīvu speciālistu. Viņš būs tikai aktīvu speciālistu uz pilnu nozīmi? Nē, viņš būs arī Grozījums komitejas sekretāra funkcija. Tātad pusmodā. Bet pamatdarbā lielākais vairākums viņa jau pienākums attiecies tieši kā aktīvu speciālistu. Tad pus uz pus varētu. Un tad vēl jautājums, kas ir audio iekārta operators, domā? Audio iekārta operators, tas bija kultūras darbs. Jā. Tur uz kultūras namām bija divi operatori uz plus likmēm. Un tagad būs viens uz veselu likmēm. Tad tur nekas nebainās? Jā. Tagad triks tur, ja? Ir vienā. Paldies. Vairāk jautājumu nav. Kas ir par šādu lēmumu uz balsēm? Kas ir par? Paldies, vienbalsīgi. Par lielvārdes novada pašvaldības konkursa, lielvārdes novada komercāta uzņēmējiem gada balva nolikuma apstiprināšana. Šis nolikums ir gājis jau savu komitejā, nezinu, cik reizes. Tātad ir izskatīts gan decembra komitejā, apstiprinājums komitejā, gan janvāra decembra komitejā bija diezgan būtiskas korekcijas attiecībā ar kritērijiem, jo tika ieteikts tik detalizēti nevērtēt, ka tas nav nepieciešams. Tāpat arī tika izskatīts šis nolikums kā viens no uzdevumiem jautājumiem darba grupā, kas ir izveidota arī rīkojumu tieši 5. aprīļa uzņēmēja dienas organizēšanai, tā ir skaitā šīs balvas ceremonijas organizēšanai un pasniegšanai balvām. Un rezultātā ir tas, kas jums ir pielikumos. Pamatojamies, protams, uz likumu par pašvaldībām 12. pānta, 15. pānta, 1. daļas 10. punktu, 41. pānta, 1. daļas 2. punktu, kā arī uz mūsu pašu pieņemto lielvārdes novada attīstības stratēģiju 15. un 17. gadā. Divām konkrētām rīcībām, kas arī norādās un uzrādīt. Es saprotu, ka attīstības komiteja ar šo jautājumu skatīja, un runa ir par vērtēšanas komisiju 7 locekļu sastāvā, ko izveido priekšstādētājs ar savu rīkojumu. Ja? Ņemot vērā šos te sagatavošanas procesā bieži pieļautās kļūdas un mūsu vispār to interesanto reizēm darbību ar dažādām apbalvojumu vērtēšanas komisijām, ja? Ka katrs pats par godu lietu uzskata sev un saviem ģimenes locekļiem, pasniegt apbalvojumus. Man ir tāds priekšlikums, ka tā kā šis jau ir zināms ikgadējs pasākums, ka šo komisiju tomēr izveidotu dome, ja? Ar domas lēmumu, ja? Jo tas nav tāds sasteigts, to man mierīgi var izdarīt un izsvērt, tad doma apstiprināt šo komisijas 7 cilvēku sastāvu. Es saprotu, ka attīstības komiteja par šo bija jautājums. Nevis priekšsēdētājs vienkārši savu rīkoju. Es varu komentēt vienkārši, jo mēs zinām ļoti labi, kādā veidā dažādas komisijas vērtēšanas darba grupas un viss cits notiek darbs, kad viens cilvēks tad nevar, tad izkrīt, tad kāds atsakās un tā tālāk. Ja tas ir apstiprināts ar domes lēmumu, tad tūk arī jāsauc domes sēdi, lai tā nevien tā ir tāda cita.
Ja viņš izskrīt komisiju, jau nav jāslasa 100% sastāvā, ja no 7 vairāk pa pusi, viņi var izlabt jautājumu. Jā, tie, piemēram, cilvēki no konkrētā, nu, negribu teikt interešu grupā, bet, nu, teiksim, tur no uzņēmējiem vai no kādiem, vai ne, nu, tad nevar būt tā, ka kāds izskrīt, ja ne, tur viņam ir jābūt no tās sfēras, teiksim, ja. Bet, lūdzu. Tā jau doma mums neviena komisija nevar veidot. Nekādu problēmu, un kāpēc komisijos? Dzīvo, jā. Nu. Gan jā, gan nē. Viens puses, protams, es piekrītu Balošu kungam par to, ka, nu, varbūt tās bažas, ka domas priekšādātājs, nu, tā vienpersoniski, ja, ar savu rīkojumu, nu, izvēlās šos sešus locekļus, ja. Otras puses, nu, tas, protams, atkal par to ātrumu ziņā, nu, es piekrītu atkal Drosas kungam, ja, bet, nu, no tādas atklātības iedot, protams, domas deputāti 15 ir nobalsojuši, ka tieši šie cilvēki, ja, tad nav vienam tiesi pretenzijas, bet tur ir, nu, kaut kāds uzņēmējs, kurš ir deputāts vai atkal par šo te šī te vērtēšanas komisijā ir cilvēki, ka varbūt tās uzņēmēji darbi vispār nav bijuši saistīti. Es jau domāju tā, ka tur jau ir tikai tā komisijā teiks deputāts un, teiksim, ar kaut kādu domas rīkojumu, kaut kādu privātu cilvēku jau ir tajā komisijā, ja, nu tas tās, nu, es jau pateiktu arī paldies, es negribu, ja. Nu, teiksim, ja nu, kaut kādā sarunā tūdējies, nu, sakšot, varbūt grib piedalīties, nu, tie ir tā sabiedriskā kārtā. Varbūt, ka tas ir savādāk, nu, teiksim, te jau tā kā, nu, ar tādu uzdevumu nāc, ja, nu, teiks jau, ja tā vai... Tā baļķi, varbūt arī, teiksim, komitejā var izskatīt šo... Komitejā var izskatīt, varbūt, šo vārdisko sastāvu pēc komitejas apzinot. Tā priekšā kaut kur viņš ir. Mēs tā kā vienojāmies, ka tomēr tā nedara. Mēs tagad ir cits vienosimies par to jauno priekšlikumu. Man nav iebildumu nekādu, jūs varat rakstīt, arī mēs varam pieņemt lēmumu domes sēdē. Es tikai esmu par to, par darba operativitāti, par visu šo. Es arī esmu par operativitāti, bet es vēlreiz saku, ņemot vērā praksu un pieredzi, kura man vairāk kādu garumā bija, ja, ka šeit ir goda lieta pašiem sev pasniegt pirmkārt apbalvojums un izvirzīt. Ja. Es vienkārši jūs brīdi. Ja vajag, es varu arī nosaukt piemērš. Vajag? Tad mans priekšlikums varbūt tās, lai varbūt tās visu sevišķi varētu būt, ka domas priekšādātājs savu rīkojumu pēc attīstības komitejas, nu, kaut kādu ieteikumu vai vismaz, teiksim, nu. Nu, ja kurā gadījumā šis attīstības komitejas jautājums, tik kurā gadījumā mēs šķiet. Mēs varam papildināt šo te komisijas darbības to, kā, nu, 6-1 punktu, jā, pēc attīstības komitejas ierosinājums, jā. Un īsi piebildi, ka ir uzsākusies aptauja, jau ir pieejams arī šīs veidlapas, aptaujas veidlapas, un ir piedalīties arī redzēt 4-4 punktā, kuram ir kalcošajā mēslēž vadītājiem, privātām personām. Mārķi mūsu piebildi, tad paldies. Labi, tā tad lēmums ar papildinājumu 6-1 punktā, jā, vairāk jautājumu nav, varam balsot. Kas par šādu lēmumu uz balsojumu mēs par? Paldies vienbalsīgi. Par grozīmiem Lielvārdes novada domes sēdzies numur 13 lēmumā numur 7 pa Jumpravas speciālās internetu pamatskolas amatiem, kuriem pienākas speciālās piemaksas un to apmērs. Ir Jumpravas speciālās internetu skolas direktorās iezīmēs ar lūdzu papildināt ierakstu, tāpēc papildināt ar amatu veids pārzinu, kas veids speciālas darba ar izglītojumiem un smagiem attīstības traucējumiem, kā arī papildināt lēmumu ar otro punktu, kas nozīmē, ka speciālās piemaksas darbiniekiem izmaksā tikai mācību gadu laikā, tas ir no 1. septembra līdz 31. maijā. Tā kā šīs piemaksas ir domāts tieši par darbu speciālajiem izglītojumiem, un izglītojumiem ir tikai mācību gadu laikā, tad arī lūgums problēmā ar šo punktu. Jā. Jautājumi? Kas par šādu lēmumu balsojumu par? Paldies arī vienbalsīgi. Tā, cik es saprotu, pamata darba kārtība un papildus darba kārtība arī izskatīta. Tagad tālāk komiteju priekšsēdētāja informācija, pēc tam izpildirektors un pēc tam būs citiem.